paralizējam, un tu paliec. Tu paliec. Tur, tā, nē, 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 tik tālu, tu paliec uz vietas, tu paliec uz vietas. Tur man jau vai mēs ārmu to... Nu, jā, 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 bet tu, bet tu nekur nesi. Rai, tu spiežās, spiežās, spiežās čupā. Nenospiežam, nenospiežam airisu. Priekšā mēs vējam mugurām. Jā. Un visi ir ar mugurām. Tad uz kādiem vārdiem mēs pagriežamies. Ko tās vārdas labāks? Caur centru mēs pagriežamies. Un pagriežamies. Mēs pagriežamies. Un tad tālāk. Tālāk. Kas mums notiek? Mums ir Nu nekas, nu tad tur ir apakšā, nu. Tā. Un, okei, okay, skatāmies arī te mazlietiņ diagonālīti, šeit diagonālīti. Diagonālīti. Jā, viņi iziet ārā no būres. Okei. Okay. Uz kādiem vārdiem jāsīt. Viņi vēl priekš iziet ārā. Zini, būri man arī tā patīk dzīvot. Es teikšu, ā, es nāk, jums netiks, un jūs tā kā, nu, nepatīk. Zini, būri, pēc tam, bet nāk. Nē, nekad neesmu dzīvojis kaut kādā tik. Nē, zini, tādā būrē. Nē, es nekad neatstāšu vienas nošanas visiem laikiem. Jā, bet jums tādā būrē. Jā, jūs nekad, es nekad neesmu dabūjām laukā no tādiem būriem. Jā, un šeit, te, lai ir caurumiņš, kur iziet ārā. Jā, tas iziet ārā. Tad vienāc atpakaļ, rociņas. Lēnām garā nolaižās. Un tad mums aiziet tālāk rozes. Kas dārzā, viss ar griezienu, mēs paņemam. Un tā rozi, es negriežu griezies? Es nezinu. Es negriežos, vienkārši. Vienkārši izgriezes, nu. Nu, ap savās. Tā, audzējam puķi. Ja es stāvu. Audzējam puķi. Uguni. Par tās asas. Asas. Kapiņš ir? Savīst. Kapa. Bet tikai strādās pasākot māru, kad visi šitā. Nē, tu arī māra, tu arī var sakņu. Arī var sakņu. Nē, tikai uz māru. Tā. Koš. Tā, māra kā iet, mēs no tās pozīcijas paceļam galvu. Uz augšu. Uz viņu vai? Skatāmies uz priekšu. Redzi savu jautājumu, nogulināt veču. Un leču kiņu. Un pa vienam mierīgi, tad, kad vienam prātā, tur no aizmugures mēs lēnām griežamies un apsēžamies lejā bez tērpu piekārtošanām kādām. Kā ir, tā ir. Armands paliek kājās, tad nāk uz priekšu. Galvenais atceries tim tā cauri tekstu, jā. Ko māga stāsta. Un tu pat vari droši likt iekšā kaut kādus, nu, žestus. Un tu ar tiem žestiem mazāk paskaties. Mazāk žestus, tu vairāk viņam saka, nu, bāc. Nu. Jā, un skatu vieno mazāk. Jā, viss ir kārtībā. Tā, tad tu beidz. Jā, apsēžās. Jā, tur faktiski viens solis un apsēžas. Un tad iet Māra. Renāte. Profi Renāte, pievērts. Tā. Caur šo te superīgo griezienu, kuru mēs atceramies. Jā, mēs paņēmām cauri to griezienu. Tālāk, kas mums notiek? Tālāk, jā.
Martīns, tas sats, divas pasaules. Es noeju šeit. Šitien būs, ja, gaisma? Jā. Precīzi. Nu, skaties arī, skaties par sānu, redzi. Ja tev akas ir pilnas ar gaismu, tad tu esi gaismā. Tad es esmu gaismā, jā, labi. Man sakrūst viss. Tā. Tā, man viss sakrūst un es uzsāku ielu. Jā, un aiziet ielu. Ielu šaudo. Šaudo ielu. No centra uz aizmuguri. Nu, tas jau varētu jau kaut kas notikties. Pāri satiekās. Kurš ir man? Tad nāc kopā. Pagrieziet, ka apstājamies. Nē. Faktiski jūs uzreiz varat apstāties. Jūs uzreiz varat apstāties, lai nav tā kustība, viss paliek, kā ir solis, tad ir pagrieziens, kur es pagriežos. Un tad ir... Vēc. Un tad ir lēnām, ka jūs jāpēlso. Tu sāc ņirt, tā mēs sākam ņirt. Es smējos, tad jūs Ar vienu spurcienu, Bums! Okay. Tie ir visi tādās divās. Mēs tie lēm. Tās ir Agnese. Mīlas vēstule. Tas jau bija mans noslēgums. Un atkal aiziet ielu. Tas bija ātā jau. Mēs uzreiz aizjam, tu atkal ir Agnese. Un uzreiz momentā jūs jau nākat. Esam gatavi. Atkal ielīpam. Beidzot izlēmu. Atpakaļ. Ā, nē, tu mēs palikām. Ā, nē, tu mēs palikām. Jā, jā, jā. Jā, jā. Kas te jādu? Jā, nogulās visu. Tā. Jums ir kājas. Un tā mēs